Tā, re, ko viņš ir. Viņš ir silts stipri. Viņš ir stipri silts. Nezinu, vai tas var izraisīt kontakta piedegšanu, to es nezinu. Bet, nu, viņš ir silts, jā. Nu, tad varbūt ieslēdzam. Nekas nenotiek, ja? Burkas nav, jā. Nu, un kas ar skaņu? Skaņa ir. Tā, un vēl ieslēdziet to parastajā režīmā, kad tiem bāku guļiem būtu. Jā, tagad. Aha, nekādi ampēri te nav. Un tagad sirēnu.
Nu, tagad vēl vienreiz lūdzu ieslēdziet. Skaņu? Visu. Tagad izslēdzu, tagad ieslēdzu, tagad... Aha, aha. Tā, vēl šito te skaņas signālu. Skaņu? Jā. Paldies. Tā, to skaņas signālu. Varam.